Ai, saulītē, mēnestiņas, gājo skaisti mijāties. Ai, saulītē, mēnestiņas, gājo skaisti mijāties. Kur dieniņu saulē teka, tur tek naktī mēnestiņš. Kur dieniņu saulē teka, tur tek... Mīlestība pret teātri un spēlēt prieks latvietim jau izsenis bija sirdī tūs un neatņemam dzīves sastāvdaļa. Rīgas teātra izrādes ir ļoti labi apmeklētas gan Rīgā, gan izbraukumos uz laukiem. Un latvieti mīlestība pret teātri ir ne tikai kā skatītājam, bet arī vēlme pašam piedalīties, izdzīvot lomas un emocijas uz skatuves. Tā ir radies amatieru teātris, kurā var darboties un spēlēt radošie iedzīvotāji. No šodien te gaismas nesējiem, pedagogiem, jā, šito... Tas te, kas viņš tāds bija, tas Klenga, nu tas, tāds fiskuļturņiks, tas Ilmārs. Vilmārs Bosbēls. Bosbēls, jā, tas ir īstais. Tālajā un skaistajā Ziemeļvidzemes nostūrī pie pašas Igaunijas robežas, Masalacas novadā, meklējams vairāku ievērojamu Latvijas kultūras un sabiedrisko darbinieku dzimtas saknes. Bet tieši mazajā Ramatas pagastā ir pēkšēnu dzimta, no kuras nākusi ir dramaturģe Marija Pēkšēna, dzimusi 1845. Gadā. Viņa ir pirmā latviešu dramaturģe, kuras lugas savā laikā izpelnījušās ievērību uz Rīgas Latviešu biedrības teātra skatuves. Pazīstamākā no autoras lugām ir Ģertrūde, ieguvusi uzvaru Rīgas Latviešu biedrības pirmajā dramatisko darbu konkursā, kad pašai Marijai bijuši vien 25 gadi. Amatieru teātra spēlēšanas tradīcijas ramatā aizsākušās jau 20. Gadsimta sākumā. Pieredzējušākie ramats teātra spēlētāji stāsta, ka vērienīgākais lūgu uzvešanas laiks bijis tieši 50. Un 60. Gadi. Tajā laikā spēlētas lielās lūgas daudzcēlieni. Amatieru teātra režisori tajā laikā bijuši Elza Ošaniece un Teodors Vilkplāters. Uzvestas tādas lugas kā Ļaunais gars, Karavīra šinelis, Pazudušais dēls un citas. Vēlāk, 70. un 80. Gadu sākumā, Teodors Vilks uzveda Laimes lāci no Saldanās pudeles, kas izrādīta Masalacas vidusskolā un Vilzēnos. Izrāde Es pazinu tēva sētu uzvesta 1986. Gadā un spēlēta Valmierā, Vecpuišu parkā ciemu dienās. Kā atzīst paši aktieri, Teodors Vilks bijis labs režisors un arī aktieris, jo arī pats lūgās attēlojas kādu lomu. Tā laika aktieru pamatsastāvā bijuši Māra Ošaniece, Irēna Kūla, Aldis Zass, Edvīns Lācis, Aivars Lezdiņš. Tad pievienojās arī Teodora dēli, Juris un Vilis, kuriem no tēva iedzimts aktiera talants. Ramatā ir bijis laiks, kad paši aktieri ar savu iniciatīvu uzveduši lugas bez režisora, spēlētas dažādas montāžas par godu armijas dienai un citiem tā laika svētkiem. Notikušas literārās tiesas. Aktieriem nācies doties uz teātra izrāžu mēģinājumiem pat 10 km ar kājām, kuri notikuši Līča skolā un Tīlikās. Gadiem ejot, mīlestība uz teātra mākslu pārņem aktīvāko teātra spēlētāju bērni un mazbērni, līdz ar to rodas doma izveidot teātra pulciņu Ramatas sākumskolā. Sākumā sākumskolas teātra pulciņu vadīja Daiga Ramata, šobrīd to vada Baiba Zilpauša. Pamēģināju, iepatikās, un tā jau 20 un plus vēl gadiņa, precīzi nezinu, tā turpina to darbu. Bērni gūst ļoti lielu ieguldījumu, jo tas ir process, kurā notiek nemitīgs audzināšanas darbs. Bērniem veidojas saskarsme, veidojas kolektīvs, kurā ir liela atbildības sajūta jābūt pret to, ko dara. Ne tikai pret sevi, bet visu kolektīvu. Diemžēl Ramatas amatieru teātra aktīvā darbība pārtrūka ap 1985. Gadu. Teātra spēlēšanā Ramatā ar jaunu sparu atsākās pirms 25 gadiem.
Liela loma bijusi pašiem spēlēt gribētājiem un Merikas Lūses uzņēmībai. Režisora Merika Lūse amatieru teātri amatā vadīja no 1995. Gada līdz 2012. Gada pavasarim. Man bija pieredze darbā ar bērniem teātri jomā, un mana draudzene, mana kolēģe Daiga Ramata mani uzaicināja savā sevis organizētajā bērnu vasaras novatnē Siseņu. Un mēs taču pieaugušie arī varētu šeit Ramatā atkal atjaunot šīs teātra spēlēšanas tradīcijas, kas šeit bija ļoti senas un ļoti stipras bijušas jau iepriekš. Bet tie bija tādi pārmaiņu laiki, 90. Gadu sākums un vidus, kad kolhoz tā kā vairs nebija, un cilvēki meklēja savu vietu jaunajā pasaulē, un tāda kopā sanākšana bija ļoti svarīga. Režisors Merikas Lūses laikā tika uzvestas tādas lugas kā direktora Žāva, Ezermaļa krokodils, precību sludinājums, krusmāta Jūle no Tūles, biezā Pētera liktenis, čaukstenis un skaistuma sacensības. Mani, nu pats sasniedza informācija, ka piedošanās biedrība ir novērusi rīkot skaistuma konkursu un skaistuma karalienes sacensības. Ko? Kaut kas rāk var būt. Vai vienīgi? Jā, pagājiet kāpēc. Kā jūs to domājat? Jūs neredzat, kā uzbraukumi jūs dāmās atzīvāt? Kā tas saprotams kāpēc? Saprotiet kā brīvat. Man ir skaidrs, ko tas nozīmē. Tas nozīmē, ka mūsu vīri sasēdīsies ap galdu un liks tur meiterēm grozīties pa priekšu. Un ar ko jau nepietiks, manējais par tomēr jau paprasīja. Kas to jāsaka? Jā, tas vai dievi, tā vai dievi. Ko dāmas? Nu, es devos uz Maslatas bibliotēku, un tur man iedeva tādu mapīti. Un tur mašīna rakstā izrāde, tāda luga uzrakstīta Artūrs Voitkus, skaistums sacensības. Mašīna rakstā. Un pirmizrāde mums notika 1998. Gada 18. Aprīlī. Un tad jau jūs zināt, ka nebija ne tādu iespēju. Viss tika rakstīts, zīmēts pašrocīgi. Un tad, kad mums Melkās vairs nebija, pagastam vairs nebija šīs tautas nama, tad mēģinājumi notika Ramatas sākuma skolā. Notika pēc tam privātā veikalā Jānītis. Un tad tajā laikā mums radās tradīcija pirmizrādi taisīt laukā vasaras svētkus. Kas man jāsaka, tajā laikā cilvēks saistīja intereses vienotas, nesautība, ļoti liela cilvēka mīlestība. Vienas direktori, jūs zināt šo skaitus? Bet ietek ir grupnīcas noslēpums. Vienas direktori, kā šie skaiti nokļūs spiega kadatā? Spiega? Kur ir spiegs? Kas ir spiegs? Lūkas spiegs švarcāt, kas uzdod par veismanu. Bet kā tas ir iespējams? Kur direktori ir žāls, tur viss kāds iespējams. Lūdzu, ņemiet viņu dziedi! Mēs ēdāsim gadi. Jūs un švakumam, jūs esat atvienāks. Un jums amats būs jāatstāj. Un kāda grupnīcu bez vadības atstāsim? Teātra sastāvā bija arī aktrise Olga Vilkplātere, kura spēlēja no režisora Teodora Vilka laikiem līdz pat 2014. Un 2015. Gada sezonai. Es biju aprecējusies, un mans vīretājs bija režisors. Un tas mani uzrunāja, nu es nemaz tā nedrīkstēju atteikt, un tāpēc es arī aizgāju. Jā, tev jāspēlē no saldanās pūdeles, pirmā izrāde bija, un tā viņš mani tur ievilka.
mēģinājumi mums notika ciema padomē, tas bija Melkās. Mēs braucām, viņš pats mūs veda ar Ļetučku. Kopš 2012. Gada rudens amatieru teātra režisore un vadītāja ir Gunta Maskaviča. Šai laikā iestudētas ir 9 lugas. Veiksmē ir iegūta ar Annas Brigaderes lugu, kad sievas spēkojas, kura ieguva pašvaldību rīkotajā skatē pirmo pakāpi un reģiona amatieru teātru skatē ieguva augstu novērtēto otro pakāpi. Startējot ar lugu Pēdējā griba, pašvaldība rīkotajā skatē tika iegūta pirmā pakāpe. Paralēli jaunajiem lugu iestudējumiem netiek aizmirst arī novadniece, dramaturģijas pamatlicēja Marija Pēkšēna. Kolektīvs vienmēr uz tādām, teiksim, uz skatēm, ja, ir atšķirība, teiksim, tad, kad mēs spēlējām viesizrādes, tā saliedētība savādāk, kaut gan arī viens par otru rūpējās, tur redz viens otru kļūdus, tas ir vislabākais, kad paši aktieri, ja, aizrāda viens otram, jau klausies, tu tur to neizdarīja pareizi, un tur šito neizdarīja, bet tad, kad ir skate, tad ir tāda disciplīna, ka maz neliksiet. Tad, kad visi tika kopā, es domāju, ka neviens nav nožēlojis, ka viņš ir ticis tajā kolektīvā un darbojas tajā kolektīvā. Es teātri iesaistījos tad, kad vēl bija režisors Teodors Vilks. Mamma gāja spēlēt teātru un es gāju līdzi suflē. Un mīlestību uz teātri, man liekas, man arī iedēva Teodors Vilks. Es atceros, ka viņš spēlēja izrādi ļauno garu. Un tā viņa, tā spēle, tā aktiera spēle, man tiešām aizrāva. Man pat liekas, ka man vēl tagad, es jūtu, ka skudriņas skrien par ķermeni, atceroties, kā viņš spēlēja to izrādi. Tu esi man vajadzīgs, un ne tikai man, bet visai sabiedrībai. Piemēram, kā Daini piesaistījām, ja? Sestdienas talka. Es skaidri zinu, ka sestdienas talkā notiek lustīgi. Noslēgums ir, ja? Otrā rītā es zvanu, jo es skaidri zinu, ka tad cilvēks neapzinās, ko viņš apsola. Un pierunāja Daini tā, kad viņš atnāca kopā ar vaļu, un mana vienu sitienu bija 2 aktieru uzreiz. Režisore Gunta piezvani Dainim, un es atbraucu līdz ar Kūkūs kolektīvu. Dainim līdz. Un tā arī paliku. 7 gadi atpakaļ. Un joprojām spēle. Joprojām vēd kūkas. Gunta piezvanīja un taisni tanī vakarā bija mēģinājums viņu palūdzu, vai nevar atbraukt tā kā pamēģināt. Nu atbrauc un izdevās, man pirmā izrāda tā bija brīnumzālīte. Es biju kalēsa. Nu jā, un pirmie man rekvizīte tā bija tā lakta, ko es uztaisīju, āmuru. Tad jau tā visi tās te lielos, tagad jau mēs pagāja uz mazāku un kompaktāku formu. Nu jā, tad nav jātais 2 tās plāgas pieņemsim, ja tad uztais vienu tikai un vienu pusi un otru pusi un katru ir savādāk, vai tur ir kantors un ārpagalms vai mājas, fons, tā kā kaut kas tam līdzīgs. Un jāiet runa par tām pašām dekorācijām, tie 2 zelta cilvēki, kas ir ar zelta rokām, Dainis un Sandrs, nu tie ir neatsverami. Es pat nemaz iedomāties, vispār nevarētu, kā varētu patstāvēt kolektīvus, ja? Kolektīvs ir neatkārtojami labs. Visi ir sauguši kopā un es varu teikt viens par visiem un viss par vienu. Uz šobrīd grūtākais ir izvēlēties izrādi. Tas ir pats grūtākais, kas vispār var būt. Tad, kad tā izrāde jau ir sadabūta tas materiāls, tad pilnīgi tā kā akmens no sirds nokrīt. Ja? Jā, būs. Es gribu teikt, ka ir izveidojusies ģimene no ne asins radiniekiem, bet ir ģimene. Un tas ir forši. Un es esmu pateicīga par to, ka tāds kolektīvs ir, kad ir man apkārt tādi cilvēki, jo viņi man arī ir daudz palīdzējuši. Man šeit ir ļoti labi šajā kolektīvā, to es gribu teikt. Un es ceru, ka vēl ilgi būs. Marijāna var teikt savā pirmā gājienā tu uzvarēji. Būdi jau vāc prom. Nu es pati tā kā būda. Bet bazniču taču gribas. Bazniču. Kad atnāca Gunta, viņa man zvana un saka tā, ka
Vai tu negribi nākt, man priekš tevis ir loma? Un tā es aizgāju, bet es vairs neatceros, kas tā bija pa lomu. Man jau tikai tādas lomas tiek, kur dullas vecenes, dzērāja vecenes. Man jau citas nedodas tādu, laikam izskatos. Man meita teica, tev vajadzētu pamēģināt kaut kādu citu amploā. Es teicu, bet man jau neder. Man neviens neņem pa pilnu. Es tur nevaru nospēlēt saldu sērīgu lomu. Man neiznāks. Es esmu aizvietojis bērns viņu lomās. Tā es vienreiz biju kaut kāds Zostevičs, tad meši sargs pēkšņi. Paldies, es arī gribu kaut ko teikt. Tomēr pašā spēgās jau sākumā nekas nesanāca. Tāpēc, ka bija sākumā vilšanās. Govs iemaurojās un Mārīt uzreiz izskrēja uz skatūs. Nezinu, kāpēc. Mana govs bija norāvusies. Tā nebija ieplānotas. Govs bija un tu uzreiz pat aiz. Viņa uzspieda to govu vispirms un mūzika nebija. Man neviens nevienu vārdu. Parasti kaut ko vai gunta. Nu, ja tu meklēji kaut ko nejauši uzspiedi jā. Tur. Un iznāca... Nu, bet tot. Nu, atkal tie mani lopiņi ir badā. Nu, kaut ko traks. Nu, tas timrāds. Nu, sist viņu vajag. Tā tā lieta nevar palikt. Dieviņi! Nu, tak ārprāts! Ārprāts! Tas vienkārši Gunta tā pateica, es domāju, no sākuma, ka tas ir joks, ka viņam vajag vienu, jā, pietrūk. Un es domāju, nu, es jau teicu, es neesmu nekāda aktrīse. Taču par tavu arotbiedrības līniju vajag? Nē, nē, bet ko vajag, to vajag. Timrans solījā. Ak, tad Timrans. Nu, es vēl tā arī tagad saku domāt, ka es neesmu aktrīse. No, ko vajag, to vajag. Bet Marianna jau ir gluži vesela. Nu, pagaidu, nu, kurš te no mums tās pavisam vesels, ha? Labs kolektīvs, labā atmosfērā un tā tālāk izbrauka. Man arī patika izbraukt kaut kur. Pašdarbības kolektīvs, vismaz tāds, kādas es esmu pieredzējis, nu, tas ir vienādības zīme ar paplašanāto ģimeni. Nu, jo tas tur ir viss, tur ir... Smiekli, tur ir asaras, tur ir kopīgas svētku svinēšanas, kopīgas reizēm arī sērošanas, kopīgi grūtumi, untumi un gavils par tā visu pārvarēšanu. Nu, tā ir tāda ļoti skaista paralēlā dzīve. Mīļo meiti! Tevi gribu! Nāc pie manis! Idiots, ko jūs uzlādījāt? Kas es jums? Un nebūs īstā. Atvērēs tīri neko. Negrib? Kas man būtu jāgrib un no jums? Avat, precēties. Negrib? Es? Ko jūs? Vispār gribu. Tu esi pirmais. Īsa pamācība mīlēšanā, tur tas bija, tā mums bija tāda forša izrāde, un tur, jā, Dikļu teātra festivālā es dabūju balvu kā labākais gada aktieris amatieru teātros. Es atnācu kā pilnīgi jauns cilvēks, es biju šeit pārvākusies, es pat nevien nebrīdināju. Es aizgāju pēc avīzītes šitā sludinājuma, ka tajā un tajā datumā ir atlase. Un es aizgāju, un es ar šodienas prātu saprotu, ka es viņus droši vien visus atsēdināju, jo es biju pilnīgi svešs viņiem nepazīstams cilvēks. Un es vienkārši atnācu, nu es esmu, es tagad nākšu. Bet es tā kaut kā arī ļoti labi iejutu. Jūs gaidījāt, apskatieties! Nu, ko es gaidīju? Acis es jums gribēju izskrāpēt! Un tagad? Nu, tagad. Nu, vairs neko, tā jau ir tā pamīgākā lieta! Oj. Saki tagad! Ko lai saku? Saki tagad! Atis un tu! Atis un tu! Man patīk tādas nopietnākas lomas, un man patīk... Jo tas tēls ir tāds sarežģītāks mazliet, lai tev ir pašam tā kā arī interesanti. Nu, tādas arī tādas, kas nav man līdzīgas, piemēram, kaut kādas raksturlomas, kas neesmu tā kā es dabā. Lai ir interesanti, lai ir iespēja kaut ko pamainīt, padomāt par to tēlu dziļāk, kaut kā pameklēt kaut kādus psiholoģiskos aspektus. Nezinu, kā 10 gadu atpakaļ vienreiz Gunta zvanīja, teica,
vajagot kādu, kas nospēlē vien mazu lomiņu. Un te es jau tad jau spurojos pretī, bet... Katrā izrādē ir kaut kāds moments, par ko mēs pēc tam aizmuguriskā izskatuvē smejamies. Pārsvarā kaut kādiem, protams, tekstiem, aizmirstiem. Un... Kāpēc tā? Tu esi tāds nevesels vai ko? Lai tā nav uzsmaidījusi. Vai, Dievi, redz, man ir meita, tev arī nekaidētu. Varētu patiešām padomāt, ka... Viss dzīve, kurjos? Nu, kuriozi, mēs jau dzīvojam gandrīz visu laiku vienus kuriozus, gan autobusa, gan uz skatu. Tie braucieni jautri, kolektīvs forši. Šoferis sakramie mans, šoferis aizgājas tualet, aizslēdzam durs, izsēž autobusā. Kur tam āris? Minūtes 10 gaidam. Nu, nav tas šoferis, nu ko? Beigās izrādās šoferis ieslēgts kultūras domā. Labi, ka viņš bija tik gudrs un elektrība mirkšinai. Saprat, viņam telefons arī autobusā. Viņš ir tur palicis. Viņš arī ļoti pacietīgi tur gaidīja labu laiku. Arī Mārs ir mums iekšā kolektīvā. Faktiski Mārs mums vienmēr visur ved. Ar Māru mums ir forši. Viņš vienmēr skatās visu mūsu izrādes. Katru reizi visas izrādes viņš vienmēr skatās. Es domāju, ka viņš ir visobjektīvākais mums vērtētājs patiesībā. Viņš ir katru izrādi noskatījies. Tad es atceros, ka Aigar Gatielu uz gultā vienreiz. Bija gulta, viņa bija jālēdz gultā, gulta bija šķim salikt, viņa iekrita, no arī baigais tāds troksnis, viss tādā. Mīls Aina kaut kāda viņa ir gultā, un es saku, lec viņa virsū, un tur vienkārši gulta, vienkārši sabrūk tāds, un nezinu, ko jā, nezinu, ko ir. Jā, bet nu, ko darīs, jāspēlē tālāk. Nu, es atceros, ka mums vienreiz sagāzās bufete, piemēram. Pārkārtojot dekorācijas, mums nokrita bufete, no bufetes izkrita trauki, tie trauks tā plīsa uz estrādes dēļiem. Un nākošajiem, kas nāca, neatceros, vai man bija jānāk, vai kāds vēl cits tur nāca, bet bija ar plikām kājām jāiet. Un nu, tad tur tā tajā ātrumā, tajā stresā, cik tur savāk tie trauki. Nu, tā. Nu, bija pēdējā lugā, bija arī tāds neliels kurios, vai nu arī... Es pati nezināju vairs, ko teikt. Es zinu, ka man ir pašās beigās jāsaka kaut kas par baznīcu un būdu. Un es stāvu un es skatos un es domāju, ne, man kaut kas ir jāsaka, bet kas, es nezinu. Es pieeju pie Mārītes, uzliek viņai roku uz plecu un saku, nu, māte, būs jau viss labi. Beigās teica, tev tur nojauc, tev tur pili jauc nos, tev tur man viss nojauc. Markā vairs nekā viss tev tur nojauc. Nu, tad tur bija tā, ka neuzskatos, varēju cilvēku novaldīties. Ne, nu, es biju tajā brīdī, es kulis, man bija vienkārši, es varēju smieties. Ar visu to, ka tu tekstu zini, vienā izrāde, es aizmirsu tekstu absolūti. Es nevarēju atcerēties nevienu vārdu, nevienu teikumu. Es noreaģēju aizskrēju aizskatuvē. Visiem sabļauju, kāpēc man neviens neko nesāk priekšā. Sameklēju savu tekstu, izlasi un iznāk atpakaļ uz skatu. Runāju tekstu tālāk, viss notika, spēlēju tālāk un viss kārtība. Bet jā. Gādās arī tā. Un pasmiešanās pašiem par sevi un par citiem, tu zienas tādu baigi lielo jautrību. Tā man arī ir atslodze un tādu pilnīgi citu maņu iedarbināšanu un dzīvesprieks un būšanu kolektīvā. Pirmajā sezonā man bija tāds nopietns vīrs jātēlo. Tad man tas tā tik labi neizdodas. Man labāk te patīk tādi jautrāki persona. Ja jau tas dialogs tā loģiski virzās un nekur nekas neaizķerās, tad katrā izrādē tas teksts ir drusk savādāks. Tā jau tā. Bet galvenais ir to domu pazaudēt un nenojaukt arī partneriem tekstu. Jā, un arī teiksim, nu, kaut kādu to izloksni tā būtu. Nu, viņi kaut kā aiziet tīri automātiski. Nav tā, ka tur būtu pie tās tipa jāpiedomā. Jūs tur abi divi tak atkal laikam priekšnieki, ne? Tu nevarat savaldīt noļikt pie vietas vienu vēl bābu, a? Kādu bābu? Vēl viņa prašņa kādu bābu? Svēto pa donu laikam, ne? Diomā tik lādēju mūsu kolhoza madāmu. Okulaku taču, jā. Tad tu mautiņi, nu, ielies viņu tur tajā savā klubā, kaut kādā tu tajā diskokratīklī, ne? Vai tejā tas spēlēšanā? Tad viņi tur izsīs ar dūlumu. Vai tad šai tagad ir laika? Jā, o, ne, iedzīmu vārīšanai. Tur gan ir laika, ja?
Un tu būs baļ, nu liec viņu stadionā, lai viņi skrien, lai viņi lec ar kāti, ar bovi, nu tik vienalga, nu to jau pannas to nelec. Tā kā Kārnis jau pieminēja, es arī atceros oriģinālu, čiestudēts 87. Gadā, Nacionālā teātī spēlēja 5 gadus, tā bija top izrāde, kases grāvējs. Tad ir tāda sajūta, ka mēs it kā kaut ko tādu aiznesam tālāk, arī pēc kaut kāda perioda. Šī luga tika rakstīta Antrai Lietskalniņai savā laikā. Un šogad, kad viņai ir 90 gadi, tāda arī tāda atkal tāda kopā salikums, kad, nu, mēs to spēlējam, nu, tādā veidā. Tā izmēģinājuma pēc es sasaucu visus kopā, nu tad kāds mums būs sastāvs? Mums neviens neiet prom. Un par to ir liels prieks. Par to ir vienreizē liels prieks. Prieks par to, kad uzņemās no Masavacas brauc. Prieks par to laiku, kad Guntars un Inga braukāja no Valmieras. Ja, tas jau bija tas laiks, ja, kad mēs arī spēlējām to izrādi, kas bija, cik mums bija 17 tajā laikā, 17 cilvēku mums aigi bija toreiz, ja, izrādē. Ja? Un mēs viņus visus dabujām kopā, jo uz katru izbraucienu tas arī ir darbs, visu savākt kopā, lai varētu saskaņot visus laikus. Es saprotu, ka it kā ir savā privātā dzīve, ir saimniecība, ir darbi, bet tev drusiņi jāsaplano, tev jāreķinājās ar kolektīvu, ja ir izbraukumi, ja ir mēģinājumi, ir, ka jāatsakas no kaut kā arī savējā. Man visvairāk pa visiem gadiem tā Jedrona loma patika tajā kliedzēja lugā. Visi radi kopā vai, nu, par bērēm, par kapu svētkiem. Ponija, kā! Ņemiet! Man te somiņā maciņš, tikai lūdzu neaiztieciet! Man ir naudiņa, es visu sātošu, ņemiet! Nafrīk man tava nauda! Tu teļu neredzēji! Kādu teļu? Melnu! Tavu atkal taisījos! A, tas vēl štap kājām išmuka! Andrīs par invalīdu pataisīja! O, nā ķibē! Pavisam bļēdājā! Mobijā, što li? Tur es iejūtos un dabūju izlēkāties un izbļaustīties. Ejiet! Ejiet, lūdzu prom! Kad ievspēkojas, jā, tik tā, jā. Vai tā, jā, grūta lūga bija. Nu tā bija grūta lūga un... Grūta nospēlēt to, kas tu neesi, ja ir loma, kurā tu puslīdz esi tu, kaut to ir pa pusē, tad jau ir daudz vieglāk. Jā, bet visforšākais ir tā kopā būšana. Jā, nu, protams. Tā kā dabū pasmieties, izrunāt visādas dzīves lietas. Pa visu kaut ko parunājās savā starpā, nu, uzzin, kas notiek pagastā. Jā. Nu jā, tieši tā. Bija savas mazās klačiņas un aizbrauc un parunājies. Un pagaršot visu, gatavotos labumus. Un... jā, Mārīt vienmēr bija gurķīši, sēnītes marinātās. Un mēs vienmēr arī ieņemsām. Vaļa arī vienmēr pacentās. Jā, vaļa pacentās. Mēs vienmēr mēģinām izšļukt. Guntiņa mums tās dāma lomas uz sieviešu dienām. Jā, nu, tas tāds. Tās tāds īsos iestudējums liek uztaisīt. Un tad arī tad jāiejūtās un balss jāpielāgo. Un... Lielas prūtis! Tas jau ir sarkanais diploms! Nu, jā, bet tev tas diploms gatavs pamazams. Ja, tošmā arī gatavi ir patīkami strādāt. Jā, jo mēs tā viens otram vienmēr sazvanamies, kaut ko paprasam. Jo tu iemācījies? Nē, es arī. Nu labi, tad maucam vienkārši. Tad maucam. Jo tu zini, kad otrs nav izpildījis mājasdarbu, tad arī pašai tev paliek vienkārši. Nu jā. Tā ir, nu. Nu jā, ai, tā redzēs. Tā redzēs, jā. Manuprāt, foršākā, teiksim, aina vai skats, kas ir palicis prātā no visiem šitiem 5 gadiem, bija saistīta ar vienu teātra rekvizītu. Tad, kad mēs spēlējām brīvdabā, tika pie skatuves piebraukts ar traktoru fiziski. Man liekas, ka tas bija tāds, jā, nu, iespaidīgs moments, Hollywoods cienīgi.
Nu, pirms katras izrādes es stērpus apskatu, kurus vajag izmazgā, lai mums nav sabūrzīt, salocīt, lai nav netirs. Gādās reizēm viss kaut kas. Vēl mēs meklējām pa mājām, meklējām pie cilvēkiem, sameklējām, teiksim, 3-4 kleitas, provējām, skatāmies, visa kolektīva, der, neder, piestāv, nepiestāv. Un tad izvēlāmies to vienu, vienīgo, kas der. Naudas tik daudz mums nav, ko mēs varam uz katru izrādi šūt jaunas kleitas, šūt jaunas apģērbus. Tāpēc mēs izpaužāmies radoši, darām, ko varam, paršojam, parlabojam. Pirmais mēnesis mums ir apmēram tā, ka mēs citi glāsam, parlasam lūgu. Tad mēs sākam iet uz skatu ar visām darbībām, ar visām kustībām un spēlējam. Man patika vienmēr mēģinājumi. Tādu C vitamīnu dabū, tādu izsmieties un viss un tā no sirds izrādē tā. Tad ir tāds satraukums. Un es sajūtu, ka man tā adrenalīna deva pietrūkst. Ka var dabūt visādas citas tās sajūtas un stresas, un, bet tāda kā uz skatuves ejot, tāds nav nekur citur. Čili dzersi? Nu, ja tā tiešām īsta kafija, varbūt mazliet. Mans pieviens jau streiko. Nu, būs jau būs. Jebkurā gadījumā, pirms katras pirmizrādes, un ne jau pat pirms pirmizrādes, ir tādas reizes, kad tāds uztraukums ir, kad liekas, ka tu nevar iziet uz tās skatuves, bet tad jau kaut kā iziet un pāriet. Aigars ar gadu teica, ka esot baigi grūti, tas ir visgrūtākais nospēlēt mīlestību. Nu jā. Nu, grūti mīlu attēlot un vēl paties to izdarīt. Tad, nu, viņi jauni. Tad, kad tu vēl domā, nesko citu tagad pa manīm domās un tā. Un... Jā, tas ir. Nu, puputīt, nu ļaujuši tev ko jauku noskaitīšu. Man nevajag tavas leļošanas. Tas ir acīs ieskatīt, kas mirdzēja no mīlības. Un viņu liesmās ieraudzīt, es saldo sapņu pilnību. Nu, ja tā notiek, un kad mēnesis vēl spīd, tad var mirt no jaukuma. Nu, redzi, nu, cik jauki. Dod mutes. Man jau liekas, ka visgrūtākās ir tās mīlestības ainas, kur ir jāspēlē kaut kādas bučošanās un kaut kādas tādas... No rajona ģenerāla vadības. Varētu padomāt arī citādi. Vai varētu padomāt, ka mums te visiem pieteikties tāds vecuma dūms. Jā, arī tā varētu padomāt. Interesanti. Kas tev skaidrs? Bet tu neredzi, saindējušies tak. Saindējušies. Konstantinovič. Un kolokoloko. Jauksies cilvēku kolokolo. Es domāju, ka tas ir vieta, kur tu vienkārši atslēdzies no tiem darbiem, no ikdienu problēmām. Tu atbrauc, tu ir ar kolektīvu un acīm redzot patīk spēlēt arī. Teātrim jābūt.
Ir draudzīgs kolektīvs, atbalstošs, pretīm nākošs, jautri. Ideālā variantā tos mēģinājumi ierodies mājās, izlasīs un tā tālāk. Realitāte tā nenotiek. Realitāte tā iemācīšanās notiek darot. Tā kā tu mēģini sākumā tur pirmos mēnešus ar lapu rokās, un tad jau tas teksts arī organiski ar laiku aiziet. Protams, ir jāsaka ļoti liels paldies parasti tam pavisam neredzamajam teātra dalībniekam, kas ir Čukstiņš. Saprast, kurā brīdī pateikt priekšā, kuram vajag, kuram nevajag, jo ir kam traucē, kas saka priekšā. Un tas ir grūtākais. Jo, lai kā tu tur mācītos, nemācītos, visādi mēdz gadīties, un tādēļ ir ļoti svarīgi arī gaitā, tad, kad izrāde notiek, kad tu zini, ka tev ir tas drošais plecs kaut kur kādā stūrī, kurš bišķi iečukstēs kādu frāzi, kas ir izskrējis no galvas. Un arī, saprast, ja ir, piemēram, uz priekšu ļoti daudz ir paņemti teikumi, tad arī saprast, kurā vietā aptuveni ir tas teksts, lai var pateikt, kur tālāk. Jo ir bijis reizes, ka pārāvi ļoti priekšu, un tad ir. Tad saprot, kā lai viņi neapstulpst uz skatūs, lai viņi vienkārši iet spriekšnieki. Katrā gadījumā manas dzīve tas izkrāso citādākās, foršākās krāsās. Foršs radošs kolektīvs, un ticamāk jau tas ir foršs, ka režisori mūs satura kopā. Protams, katrs ik viens kolektīva dalībnieks spēlē lielu lomu, bet kodols un centrs pavisam noteikti ir režisors. Jo režisors, katrā saimniecībā, katrā mājā, katrā ķēķī tomēr ir viens galvenais, kas tomēr bišķi to toni nosaka. Un teātrī tas ir režisors. Un režisors arī tajā sadzīviskajā daļā zina, kad piebremzēt, zina, kad palaist vaļīgāk. Un tas, kāda ir teātra būšana aizskatuvē, arī ļoti lielā mērā ir atkarīgi no režisora, tāpat kā tas, kas notiek uz skatuves. Bet Gunta noteikti tas kodols, kas pagaidām visu to tur un kas ir pacēlusi visu to kvalitāti tik augstajās pēdējās gados. Es nezinu, kā tas varētu nākotnē izskatīties. Bet ir arī grūtības uz tās skatuves, kad tu reizēm raudi, tu saproti, ka tu nevari, bet Gunta vienmēr ir, tu vari, tu tikai dari, tad tev sanāks. Lai viņai vēl daudz spēka daudziem gadiem, tieši tā. Un viss lielākais paldies jums, mīļie skatītāji, jo nebūtu jūs, nebūtu mūs. Paldies jums! Lai no viņai tas kramps, kas viņai ir, lai neatlaižās, lai tā stāja, kāda viņai ir, lai paliek tikpat stingra, jo tas ir ļoti daudz no svara, reizēm nepaļauties kolektīva untumiem vai īslaicīgām vēlmēm. Un tomēr Gunta ir tā, un viņai ir jāturpina būt tai, kas to toni nosaka. Un tad arī viss labi sanāks, es domāju. 3, 4! Ramatas teātris lieliski iezīmē to, kas mēs paši vispār esam te Latvijā un laukos. Būsim godīgi, reizēm uz valsts svētku pasākumiem ir krietni mazāk cilvēku nekā uz Ramatas teātra pirmizrādēm. Kas parāda, ka tas Ramatas teātris ir tiesa mēs, tas ir tas, ko mēs kā sabiedrība gribam, ko mēs sagaidām un par ko mēs patiešām priecājamies. Tāpēc domāju, ka tā ir ļoti, ļoti svarīga ne tikai lauku, bet Latvijas kopumā sastāvdaļa. Skatoties uz Ramatas pagasta teātra spēlēšanas tradīcijām, pateicoties pašu dalībnieku iniciatīvai, spēlēt priekam un amatieru teātra mākslas mīļotājiem, amatieru teātris Ramata turpina darboties ar gandarījumu par teātra tradīciju turpināšanu un kopā būšanu.